sveiki, man sauc Ilze. Es esmu izcepus mazs kūciņas savam internetu draugam Martim. Viņam šodien vārda diena. Ļoti liela man sanāca tapsēknes. Es gribēju uztaisīt video un parādīt, ko es sataisīju. Tāpēc mēs sanāca. Esam neliels pārsteigums. Plonās, ka Vanessa Hudgens It's okay. Ļoti patīk šī dziesmiņa. Tāpēc mēģināt jauki izklausās. Ļoti jauka dieniņa šodien bija. Pagaidām ir tā, Lozara.